Kultūrvietas tu jau zini, kura telpu piepilda elektriskas dobis un meditatīvas skaņas. Tas nāk no sarežģītas konstrukcijas, kur gluži kā ērģelnieks spēlē igauņu mākslinieks Ēriks Alaloga. Skaņu partitūra top uz vietas, jo tieši tāda ir performances būtība – radīt mākslu šeit un tagad. It's the random light orchestra. Darba nosaukums ir randomu gaismu orķestris. Tā ir daļa no mākslas, ar kuru nodarbojos 20 gadus. Es būvēju skaņu radošas mašīnas. Performances laikā detaļas sāk uztēties, radīt dažādas trokšņus un skaņas. Tādā veidā uz skatuves es radu mašīnu mūziku. Ar šo igauņu mākslinieku darbu šonadēļ Rīgā tiek atklāts performances festivāls. Šis Latvijas performances mākslas centra rīkotais pasākuma cikls šogad izrādīs 57 ārvalstu un Latvijas mākslinieku darbus ar vienotu nosaukumu Starptelpa. Starptelpa attiecās uz šo te liminālo stāvokli, kad mēs esam starp reprezentāciju un īstenību, respektīvi mākslas tēliem un faktisko realitāti. Un šajā notikumā ievedam arī skatītājus. Festivāla rīkotāji to devē par kolaboratīvo autorību un aicina skatītājiem būt gataviem piedalīties performancēs. Savā ziņā performances mākslai vislabāk atbilst jēdziens – atļaušanās. Tomēr jābūt gataviem pieņemt mākslinieku radītās darbības kritērijus. Antropoloģiski mēs varētu teikt, ka performance ir jebkas. Stāvēt, runāt, dziedāt, uzlikt make-upu arī ir performance, jo mēs visi spēlējam lomas ikdienā. Bet mākslas kontekstā tomēr ir šī estētika, tātad ir jābūt estētiskam baudījumam, ir jābūt vizuālam baudījumam, ir jābūt labai koncepcijai, realizācijai un ir jāspēj nodibināt šis kontakts ar skatītāju, tā kā tas nav viegls uzdevums. To var teikt par britu mākslinieku Mārtīnu O'Brienu, kurš sirkst ar iedzimtu elpošanas ceļu slimību. Tādēļ aicina klātesošos aizdomāties par eksistenciālām tēmām. Savukārt par fundamentālāku un mākslas vēsturē balstītu droši var saukt Simonas Orinskas vadītās grupas performansi, kurā tiek izmantoti japāņu kustību teātra buto elementi. Nosaukums ir dzen, kur ir gan šis te atsauce uz japāņu dzen vai zen. Mākslu, arī meditāciju un arī dzen uz šo te latvisko dzen, kas ir dzīt, kas ir dziņas, kas ir alkas, kas ir kaislība, kas ir libido, kas ir sievišķīga enerģija. Un tā, pirmie festivāla darbi jau ir izrādīti, taču lielākā programmas daļa vēl ir priekšā, un tā būs skatāma galvenokārt Latvijas Mākslas akadēmijas telpās. Tās būs viens pret vienu un grupu performances, kā arī īsas un ilglaicīgas, kurās skatītāji varēs vērot veselu procesu radīšanu. Tāpat programmā gaidāmas meistarklases, pētnieciskas tikšanās un jauno mākslinieku performanču konkurss. Festivāls noslēgsies 18. Jūnijā ar pasākumu, kurā jau tā intriģējošā nedēļas programma sola skatītājiem sagādāt negaidītu pārsteigumu. Jānis Lācis, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.